Re! Viss ēters ir te! Tā trakā ideja piesaistīt vēl 4 muziķus, lai būtu 12 čelli, lai tā skaņa vēl lielāka un kuplāka. Un gatavot jauno paaudzi, lai jaunā paaudze nebrauc prom visu uz ārzemēm, bet lai viņiem ir interesi palikt šeit. Čelliste Diāna Ozoliņa ir mūziķa apvienības LNSO čelu Dream Team radošā dvēsele. Viņa koncertiem atroda vēl neatskaņots skaņdarbs, kuros iespējams satikties kā 1. Decembra koncertā 12 čelliem. Jean-François, Aubade, ārkārtīgi krāšņs un tāds dažādiem raksturiem pilns. Un, protams, tas ir izaicinājums arī spēlēt šo maigo toni, ja, kas vajadzīgs tādai vieglo franču muzikai. Pirmajā daļā nonāksim romantiskajā Parīzē ar Jean-François un Gabriel Fauré partitūrā. Lai ansamblī būtu 12 čelli, koncertēt uzaicināt arī 4 jaunie mūziķi. Koncertā būs arī sitam instrumentālisti un diriģents Guntis Kūzma. Katram jaunajam čellistam ir sapnis spēlēt ar Dream Team. Jau šie koncerti jau notiek izsenis un atceros, ka es vēl gāju skolā, tad es nācu šiem koncertiem un vienmēr domāju, cik skaisti būtu, ja es arī varētu uzstāties uz vienu skatuvi kopā ar mūziķiem. Tā maģija ir gan tajā instrumentā kā tādā, gan arī tajā pieskārienā, jā, ko katrs mūziķis individuāli veido, un tā kopskaņa, jā, arī tad pavisam unikāla. Un šajā ziņā skaņot kopā 12 čeliem, jā, neatkārtojam skaņu. Komponists Georgs Pelēcis čelu Dream Team uzrakstījis jaunu darbu. Bet mūziķa koncerta otrajā daļā žilbinās klausītājus ar Džeimsa Baraleta virtuoze aranžētajām mūzikas lapaspusēm no leģendārām Hollywoods filmām. Es zinu, ka man ļoti daudz pazīstam cilvēki, kas nu, nav, teiksim, tādi cītīgi koncertu gājēji, ja, kuriem klasiskā mūzika drusiņ sveša, ka viņi no liela entuziasma nāk uz mūsu koncertiem, jo mēs vienmēr tomēr izmantojam kaut ko tādu. Nu, publikas pievilināšanai, kā šoreiz tā kīno mūzika. LNSO čelu Dream Team koncerts 1. Decembrī Lielajā ģildē ir muzikāla vērtība ar vienveidzības noskaņu, kuru vērts ir dzirdēt. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.